Sveiciens visiem make-up interesentiem no Poetikas un manis Annas Grantas. Esam sagatavojuši jums online apmācības Uzkrāsos sevi. Šī kursa prioritāte ir tā, ka jūs varat šos kursus skatīties jums ērtā laikā dienā un jums nav jāmēro tāls ceļš līdz kursa nodarbību vietai. Online apmācību laikā jūs iemācīsieties visu laiku aktuālākās make-up tehnikas. Būs nepieciešams labs apgaismojums, tā varētu būt riņķelampa, vai vienkārši pārvietoties dienas gaišajā laikā pie loga. Otrs svarīgākais punkts ir kvalitatīvi instrumenti un kosmētika. Lai jūs varētu pilnvērtīgi apgūt apmācības un atkārtot visu redzēto online nodarbībās, jums būs nepieciešama maksimāla tuva kosmētika un maksimāli līdzīgi instrumenti. Tāpēc kursa dalībniekiem esam sagatavojuši Makeup Forever kosmētikas komplektu. Par īpašu cenu. Pastāstīšu nedaudz par to, kas būs jūsu komplektā. Ja jūsu maciņā jau ir līdzīgi produkti, tad jūs viegli varēsiet saprast, kas tad jums īsti ir nepieciešams vēl. Šeit jūs varat redzēt visus instrumentus un visu kosmētiku, ko es izmantošu nodarbību laikā. Ir sagatavotas sejas ādas attīrīšanas produkti, otiņu komplekts, kas sastāv no 10 otiņām, zīmuļa asināmais, make-up bāze, tonālie krēmi, konsīleri, atjaukšanai, miksēšanai, lai katrs varētu piemeklēt sev īpašo toni. Make-up pūderis, fiksāža, sejas ovāla korekcija, vaigu sārtums, acu kosmētika, tuša, zīmulītis, ēnu paletīte, ēnu mirdzumi, dažāda veida zīmeļi un uzacu paletīte. Lūpām esam sagatavojuši zīmulīšus, un mazos beauty produktiņus ar dažādām lūpu krāsu tekstūrēm. Vairāk informācijas par šiem produktiem varēsiet izlasīt aprakstā. Uz tikšanos nodarbībās un vēl veiksmi darbā!